Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts austrumos mākoņi ir vairāk, tur vietām arī nedaudz sniegs, savukārt pārsvarā skaidrs debesis valsts rietumos. Un rīta agrumā vietām Kurzemes vidienē bija arī apgrūtināti braukšanas apstākļi, tas bija galvenokārt Talsu un arī Usmas apkaimē. Gaisa temperatūra šorīt svārstās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 3 grādiem. Dienā saulēnāka būs Kurzemē, bet citviet gan mākoņu būs daudz, un dienas gaitā arī valsts vidienē debesis pakāpeniski skaidrosies. Tomēr valsts austrumos ir gaidām arī sīki nokrišņi galvenokārt sniega veidā. Valdošais būs mērens ziemeļa austrumvējš, kas piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē, un dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē paaugstināsies līdz plus 2, plus 4 grādiem. Citviet gaisa temperatūra būs robežās no 0 līdz plus 1, plus 2 grādiem. Rīgā šobrīd neliels mākoņu. Daudzums gaisa temperatūra 0, mīnus 1. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 1, plus 2 grādiem. Ja dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs daudz, tad dienas gaitā Rīgā debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, un vakar pusē arī nedaudz piesals. Gaisa temperatūra līdz mīnus 2 grādiem. Par laikapstākļiem brīvdienās, tad sestdiena solās būt visai saulaina, tomēr valdošais būs augsts ziemeļu puses vējš, un arī naktī uz sestdienu vietām gaisa temperatūra pazemināsies līdz mīnus 7 mīnus 11 grādiem, un arī citviet no 0 līdz mīnus 3. Dienā savukārt no 0 līdz plus 3 grādiem, kā jau minēju, nokrišņi nav gaidām un uzspīdēs sauli, bet svētdien gan naktī, gan arī dienā atsevišķi nokrišņi skars dažas Latvijas teritorijas. Naktī vēl sals līdz mīnus 5, mīnus 11, dienā plus 1, plus 3.